Re! Viss ēters ir te! Anglijas un Skotijas karalienes Elizabete I un Marijas Ķuārte. Divas sievietes un divi pretstati. Tā ir arī divu valstu sadursme, kurā vienmēr līst asinis. Atainojot šo vēsturisko faktu, britu dramaturgs Roberts Bolts drāmai dod nosaukumu Lai dzīvo karaliene Vivar. Savukārt režisors Sergejs Golomazovs, iestudējot to uz Rīgas Krievu teātra skatuves, to atklāja arī kā laikmetīgu izrādi. Kad mēs sākām mēģināt šo izrādi, vēl nebija notikuši tie traģiskie notikumi, kas šobrīd ir pasaulē un Ukrainā, bet tad tie notika, un diemžēl šīs tēmas ietveros tagad esam trāpījuši arī mēs. Par to laikam ir izrāde, kā politika izkropļo cilvēku, liedz viņam iespēju palikt laimīgam un pirmkārt jau palikt cilvēkam. Danas Bjorkas atveidotā Elizabete un Jekaterinas Frolovas Marija ir sievietes, kuras jau bērnībā pret savu gribu ir ielikts šajā netīrajā spēlē. Neiecietība, nodevība un intrigas viņām ir daudzreiz labāk izprotamas nekā tuvība vai uzticība. Elizabete upurē savu laimi, savu spēju un vēlmi būt par mīlošu un mīlamo sievieti, māti. Viņa upurē politikai valstī. Tā, bet Marijas Ķuārte viņa. Viņa dzīvo priekš sevis, priekš savām vēlmēm, priekš savām ambīcijām, priekš saviem sievietes sapņiem un vēlās realizēt pati sevi. Mēs neesam tā kā, faktiski tā kā, reāli. Es esmu, piemēram, viņas iztēlē kaut kur parādos un viņa manā. Nu, kā es to, piemēram, redzētu? Marijas Ķuārte nebija tik viegli, kā domāja varbūt Elizabete. Bēgt un slēpties un vispār dzīvot viņai nebija viegli. Lai vai kā skatītāji zālē, puse ir Anglijas Elizabetes un puse Marijas Ķuārtes. Nezinu tādu sievieti, kura nevēlētos izbaudīt kaut kripat no Marijas Ķuārtes likteņa. Savukārt Anglijas Elizabete ir stipra sieviete un par tādu daudzus arī iespējams vēlētos būt. Lielā mērā tas arī noteica šī materiāla izvēle. Šo stāstu Golomazovs skatītājiem pasniedz kā dinamisku un pat grotesku iestudējumu. Gan kustībās, gan kostīmos un aktierspēlē. Un kā uzsver režisors, teātrim ir tiesības saglabāt ironiju par to, kas mums mēdz būt pretīgs un nepieņemams. Ļoti patika, labi nospēlēts, dvēseliski un arī ataino dažus politiskus momentus. Manuprāt, šeit arī tika liktas kaut kādas analoģijas ar to situāciju, kāda pašlaik ir pasaulē. Šeit, es domāju, karu, kas ir Ukrainā un Krievija, un šis simboliski tas garais galds un tās sarunas un vispārējais tā kā īstā laikā izrādi. Kaut arī analoģiju ar šodienas ziņu publikācijām šajā iestudējumā pat tiešām netrūkst, tas tomēr runā par citu laikmetu un citu realitāti. Iespējams tādēļ izrādes veidotāji šim darbam dod apzīmējumu iztēles spēle. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.